Izgriezt salīmēja laimē, klausies. Labi, es jūtu, ka nebūs labi. Jā. Nevajadzēja mums braukt vispār. Brauks jau nebrauks? Divēm mātei kopā ar zirgu garšo kompleksā fundiju. Tās laiks partneru attiecībām no 6.15 līdz 6.25. Labi, brauks jau nebrauks arī?
Zināt, kā gribas ēst? Dzīvoklī, kas rolīt dzīvoklis, jā, meklējam, kur tā vanna sistema, vienā istabā. Nav, otrē arī nav, jā, virzē, skatāmies ar kapiņa kūpi, jā. A, zini, kā, kur ir vanna sistemas durvis, tur tāda cērcīte, tā sāk nāk laukā, jā. Tu var redzēt, ka pēķi, jā, kaut kur kaut kas līdzis, vai kaut kas ir. Neko, ieejam. Iemīkšā, tā tur tāda dušīga, nu zin, tāda, nu resta varētu pateikt, sievietē. Prūtis apmēram tās septītais vai saistais, nu tāda sasārtusi pēc tās dušas, jā, tāda duša, nu tāda visā kūpa. Un viņi ar tādām mazām šķērītēm, saprot, ar mazām šķērītēm tā. Kā tu tik nav rakstīt, ka jāmaksā esot par to, ka mugurkaula rīkšu maksā? Ir tikai, lai nebūs rūstu ar mīgu. Ir tikai, lai nebūs rūstu ar mīgu.
Vai labai. Vai, jā. Kas tas dara? Kas dara? Vajag kaut ko mierīgi, vai? Jā, es nevajag kaut ko, ne? Tad mierīgi. Sveicināti, cienējamie televīzijas skatītāji. Šodien mēs sākam mūsu kārtējo reportāžu no Tukuma ceļa. Kā jau jūs visi zinat, brauciens Tukuma pēdējā laikā īpaši populāri daudzu paaudžu cilvēku vidū. Šeit uz šī ceļa mēs varam sastapties ar tādām cilvēciskām parādībām kā mīlestība, draudzība, cieņa. Mēs par balūksim noteikti. Labdien! Sveiks! Mēs te no televīzijas esam televīzijas filmēšanas grupa. No. Jūs varētu uzzināt kaut ko par Tukuma ceļu, varbūt jums kādi piemēri? Atgriez, dori! Bija tāds gadījums, ka no jodeļiem, no distanes braucām. Nu, tāds pikants. Nu, pastāstīt. Aizvien no distanes mājās, izstāst par velosipēdu pa bungām. Anekdāzi, aizvien dušā. Aši pēc tam atnāk klik. Uz šēļu roka. Es to nobiju. Jā. Tāda? Aši to matiņu pagāju. Mišta! Labrāk, mums pēc tam piezvanīja telefons un atbrauci no tā dienas. Jā. Pai. Ko tu tur? Beidzirgs! Nē, tu tur blāk! Beidzirgs! Tu vispār pēdējā, ka tu jau aizbrojā. Te jau... Ar tūkumu! Ok, jau! Beidzirgs, ko teici!
Jāsēdās. Tu jau domās? Vēd. Sarunā. Tagad aizmirst, nedomā par to. Es tev mīlu. Skaidri zinu. Mani? Kā? Tā bija viena. Tā man tik patīk. Viņi bija šitādi, tā, viņi izskatījās, viņi mati bija melni mati. Jautri, bet viņai bija visādi uzskats līdzekļi. Tas sliktī bija joks. Nē, šitā bija, tas bija šitā, te. Viņai bija visādi figūrs, konusi, lodis, kūbi, tetrēdri. Mēs viņus novietojām uz galda, mērījām atstatums no vienas figūras uz otru. Viņai bija lineāls, viņa man sit pa pirkstiem. Mēs izšķīrāmies. Tā man bija matemātikas skolotājs. Viņai bija 18 gadi. Viņai bija blondi bārti. Man liekas, mums te mašīnā kaut kas smird. Tev vajag vecīt dāgus nogrīt. Redzams nav, iedodas tās kofers! Veicināti! Tukuma ceļš. Šodien mūsu reportāžu vadām tieši no Tukuma ceļa. Tagad višķi. Kā jau esat gaidījuši, šodien mūsu reportāža atkal no Tukuma ceļa. Tā mēs sāksim. Klausies, bet kamēr viņi nebrauc, tikmēr tu pafilmē te tos kokus un tā, ja? Rekuriem cieti. Rekuriem cieti.
ka nesnāks šūda kaut. Ne, normāli. Nebūs tā. Būs labi. Tu līdz redzēs, vai? Re, kad nāk. Kas tas tāds? Ārzemnieks. Vai? Do you speak English? Yeah. Oh, yeah. You really speak English? Yeah. You swell. That's cool, yeah. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Es gribēju pajautāt un nezinu, kur tukums. Netraucē, es esmu medībā. Nu, saprot, es esmu braucams to tukumu, vai ne? Tukumu es tevi gribēju, viņas medīt. Medinieks, jā? Tā arī te. Sūdu mednieks! Vafelītes ar riekstiem. Nē, laikam tāds jau nav. Atgotiņas konfekts. A, kad ēd gotiņas konfekts, kā tev pēc tam zobī nesāp? A, pienu zobi tev ir? Tā nav pienu zobi. Ai. A, kāpēc es laiku smaidu, puisīt? Smieklīgi. Ai. A, kāpēc no zeķa biks ir tāds svītrājums, a? Ak, tad tā nav zeķa biks. Laik nesāt zeķa biks puisīt. Visiem puisīšiem jānesāt zeķa biks. Nu, puisīt! Ai. Puisīt, kāpēc tu visu laiku nerunā ar maniem puisīt? A, puisīt, nu! Pasaik, kāpēc ar mani nerunā? Ak, es tev nepatīk. Tu man gan patīc, puisīt. Thank you.
you speak English, huh? Oh, good, good, now, cool, yeah. Fuck you! Stūps sanāc. Viss taču varēja būt savādāk. Mūsu reportāži no Tukuma ceļa. Šodien, kā jau tas ir gaidīts, ilgi solītā intervija ar kādiem cilvēkiem, kuri dodas šodien uz Tukuma ceļu. Lūk, mūsu priekšā ir automašīna, kura ir noputējusi un dodas uz Tukuma ceļā. Kāpēc šie cilvēki dodas uz Tukumu? Pavaicāsim kādam no šī brauciena dalībniekiem. Sveicināti! Es gribētu vaicāt, kāds ir jūsu brauciena mērķis, jo mūsu televīzijas skatītāji, nekāpiet lūdzu virsū kabeliem, mūsu televīzijas skatītāji ļoti interesējās par to, kāpēc jūs braucat uz Tukumu, kas jūs pavedinājusi to? Tev nav pavedinājusi. Kādā ziņā jūs? Man liekam, mēs ir dīkdienas. Nē, es zinu, cik daudz mēs darba no televīzijas vesel grūti. Triumfera, bandiera rosa, triumfera. Triumfera,
Tas bija paņemts.